Žvaks, žvaks! Neasais cirvis krita uz zālē un zemē iegrimušajiem kārklu līkumiem. Žvaks! Ne lūza, ne paliecās. Kreisā roka nikni rāva, labā cēla un cirta, bet zars ne lūza, ne liecās. Viņš nometa cirvi un abām rokām sagrāba zaru. Kājām atspērās tajā vietā, kur vajadzēja būt saknei un rāva. Elpa aizmetās un rīklis galā aprauti iegārdzās, bet kārkls bija tikpat stiprs kā bijis. Viņš ņēmās kā negudrs raustīt un liekt un lauzīt un griezt kārklu uz visām pusēm un riņķī. Neklausījās augošajās sāpēs un elpas gārdzienos. Atspērās kājām un ar visu augumu sagula uz priekšu. Un acu mirklī atvases praukšķēdam atšķēlās krūma pamatsaknei, un rokām sažmauktu kārklu zaru kājstarpī viņš smagi krita. Vispirms mīksti lapaini galotņu zari sasitās viņam sejā. Gar kaklu kaut kas it kā ar asu nagu aizrāva. Tad kaut kas smagi iesita pa vēderu un gar acīm sagriezās melni pinkuļi. Un visu laiku viņam likās, ka kājas vaļīgi un ērmoti viegli kuļājas gaisā. Bet galva grimst un grimst slāpējušā melnumā. Kaut kur patālu ieskanējās cilvēku balsis un smiekli, tā kā labāk, kā mierīgāk kļuva ap sirdi. Cilvēki. Tikai gar acīm griezās palēki pinkuļi, gradzenot rievaini kārklu zari. Tinās ap kaklu, pinās ap vēderu un krūtīm un žņaudza. Brūna zemes bite iedzēlusi, izlīda no netīrās plaukstas apakšas, un uz muguras apvēlusies abus galus kopā sarāvusi, spārniņiem zibinādama sīca. Bet tad viss kļuva tāls un svešs un nēsošs un bez gala vienaldzīgs.